Jāņa evaņģēlijā 8. nodaļā mēs lasām, Jēzus sacīja jūdiem, kas ticēja viņam, ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi, un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Debes Tēvs, mēs lūdzam, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi patiešām bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Ciešanu stāsts. Patiesībā ir stāsts par attiecībām. Jo tieši attiecības ir neatņemama cilvēka dzīves sastāvdaļa. Bez tā mūsu eksistence nav iedomājama. Tas patiesībā ir tāds fundamentāls veids un stāvoklis, kā mēs piedzīvojam savu esību kopš pašiem tās pirmsākumiem, vēl būdami mātes miesās. Jau tur un tad veidojas mūsu pirmā un līdz ar to neapzinātā un arī dziļākā pieredze, ka būt, eksistēt, nozīmē vienotību un kopību. Un arī pēc piedzimšanas mūsu izdzīvošana vēl ilgstoši ir atkarīgi no attiecībām, kas veidojas šajā vienotībā un kopībā. Visas dzīves garumā attiecības caurstrāvo visus cilvēciskās esības līmeņus – bioloģisko, emocionālo un, protams, garīgo. Un tiklīdz kā mēs atskārstam, ka būt cilvēkam neizbēgami nozīmē būt attiecībās, visnotaļ loģiski izriet nākamais secinājums, ka mūsu dzīves vispārējā kvalitāte ir cieši saistīta ar mūsu attiecību kvalitāti. Tas arī kļūst par vienu no cilvēka dzīves centrālajiem un svarīgākajiem uzdevumiem. Saprast attiecības, pilnveidot attiecības, padarīt tās jēgpilnas, kvalitatīvas, jo tad visticamāk tāda būs arī mūsu dzīve. Pieredze rāda, ka tieši vientulība, nesakārtotas vai destruktīvas attiecības ir viens no visizplatītākajiem cēloņiem, kādēļ cilvēki ir apjukuši, nelaimīgi un norobežojušies no dzīves. Tādējādi arī nespēdami īstenot savas dzīves potenciālu. Jēzus sacīja, ka viņš ir nācis pie cilvēkiem, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Respektīvi, viņš vēlējās dot līdz cilvēkiem tādu impulsu pārmaiņām, kā rezultātā viņi kļūtu brīvi, drosmīgi, atvērties, uzticēties, veidot attiecības ar sevi, līdz cilvēkiem Dievu un piedzīvot savas dzīves, savas esības izaugsmi, briedumu, attīstību. Ar šādu mērķi Jēzus dzīvoja, mācīja un sludināja. Un saviem sekotājiem reiz viņš sacīja, ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi, un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Un es uzdrošināšos apgalvot, ka patiesība, par kuru Jēzus šeit runā, ir nevis tādas intelektuālas zināšanas un informācija, kā mēs racionalitātes laikmetā dažkārt esam pieraduši šo teikumu saprast, bet gan tāda eksistenciāla, ja gribat, emocionāla pieredze.
Turklāt konkrēti mīlestības pieredze. Mīlestība kā patiesība. Un patiesība kā mīlestība. Kristus it kā saka, klausoties uz mani, esot kopā ar mani, jūs iepazīsiet mīlestību. Un mīlestība jūs darīs brīvus. Kādēļ tā? Kā zināms, cilvēka izaugsmes un briešanas process ir saistīts ar katru mūsu spēju atraisīties kādā brīdī no saviem vecākiem un attīstīt sevi kā unikālu, no citiem atšķirīgu personību. Lai tas tā varētu notikt, cilvēkam ir nepieciešama brīvība. Brīvība ne tikai būt tādam, kāds viņš tajā brīdī ir, bet brīvība arī meklēt, pētīt, eksperimentēt, kļūdīties, mēģināt atkal, citiem vārdiem, brīvība mainīties saskaņā ar savām interesēm un uzskatiem, ar savām spējām un potenciālu. Diemžēl, kā mēs zinām, daudzi, jo daudzi cilvēki ir dzīvojuši tādās ģimenēs un apstākļos, kur šāda brīvība nebija iespējama. Tā netika nec dāvāta, nec pieļauta. Bija jāpielāgojas vecāku gaidām un uzstādījumiem, pretējā gadījumā riskējot pazaudēt viņu labvēlību. Un šādas pieredzes rezultātā lielākā daļa bērnu izaug vēlāk par cilvēkiem ar tā saucamo viltu. Patību. Proti, viņi ir bloķējuši pieeju savām emocijām un nemaz nezina, kas viņi ir un ko viņi īstenībā vēlas. Jo savulaik tā bija drošāk, tā bija vienkāršāk. Izdzīvošanas nolūkos svarīgāk bija zināt, kā dzīvot un uzvesties, lai citi būtu ar viņiem apmierināti. Jā, līdz ar to varētu sacīt, ka šādam cilvēkam ir liekta patiesība. Viņam nav pieejas nozīmīgai realitātes daļai, kas ir viņš pats. Turklāt viņš dara visu, lai šādu aklumu stāvokli saglabātu. Jo tic, ka no citu apmierinātības ar viņu, tad arī ir atkarīga viņa izdzīvošana. Tādēļ domāt par sevi, just sevi, gribēt kaut ko sev ir aizliegts. Labāk par to nedomāt. Bet tā kā ikdienas situācijām un apstākļiem ir tendence ik pa laikam mainīties, kas draud ar to, ka apkārtējie var piepeši par viņu kaut ko atklāt, kaut ko neapmierinošu un atņemt viņam savu labvēlību, tad šāda cilvēka viss spēks un visa viņa enerģija tiek novirzīta situācijas kontrolēšanai. Tādēļ nonākot saskarsmē ar citiem, šāds cilvēks automātiski uzņemas, kā apkārtējiem šķiet, iniciatīvu, atbildību un liekas, te ir darīšana ar vienu kārtīgu un uzņēmīgu cilvēku. Diemžēl lielākoties neviens, ieskaitot cilvēku pašu, nenojauši, ka īstenībā runa ir par visnotaļ neirotisku stāvokli, kura pamatā ir nedrošība, bailes, bailes par savu izdzīvošanu. Un ja vien netiek nospraustas robežas no ārpuses, šāds cilvēks ar laiku cenšas savai kontrolē pakļaut pilnīgi visu, ne tikai apstākļus, kuros ir nonācis, bet arī līdz cilvēkus. Neļaujot citiem īstenot viņu intereses un plānus. Jo tikai pilnībā kontrolējot cilvēkus un norises, ir iespējams nodrošināt savu statusu nemainīgumu, proti kādā brīdī iegūto labvēlību. Jā, absolūta kontrole sākotnē ir līdzeklis un beigās arī mērķis.
Šāds cilvēks dzīvo neapzinādamies savu viltus patību, neapzinādamies savu nomaldīšanos un aklumu un dara visu, lai šādu stāvokli saglabātu. Un es uzdrošināšos apgalvot, ka tieši šāds ir jaunās derības, dramatisko notikumu, emocionālais un garīgais fons. Runa ir par attiecībām. Runa ir par bailēm. Jēzus, kā viņš pats to apliecina, nāk, lai piedāvātu brīvību, pārmaiņas. Bet tieši tas daudzu acīs jau arī ir lielākais apdraudējums. Pārmaiņas vienmēr nozīmē, ka neizbēgami mainās lieta esošais izkārtojums. Tiek apdraudzēts esošais stāvoklis. Un ja norisinās pārmaiņas, jā, parādās arī iespēja pazaudēt ar kontrolēšanu un manipulēšanu iegūto līdz cilvēku labvēlību. Tādā veidā šī statusa saglabāšana kļūst par cīņu uz dzīvību un nāvi. Īpaši tiem ap Jēzu, kuru stāvoklis viņiem pašiem likās visnotaļ pieņemams, kur jau bija sasnieguši savu stabilitātes un komforta zonu visos iespējamos līmeņos. Sociāli, finansiāli, emocionāli, garīgi un tā tālāk. Un Jēzus labi zina, ir tikai viens spēks, viena pieredze, kas var izmainīt šo citādi bezcerīgo stāvokli. Un tā ir mīlestība. Un lai kā mēs katrs šo vārdu sākotnēji saprastu, realitātē mīlestības pieredze un mīlestības attiecības noteikti ir daudz plašāks process, kuru mēs apzināmies un piedzīvojam kā pabeigt un piepildīt vien tad, ja esam pieredzējuši visas šī procesa sastāvdaļas – uzmanību, pieņemšanu, novērtēšanu, pieķeršanos un beigu beigās arī brīvību. Ja esmu pamanīts, ja mani pieņem un manu klātbūtni akceptē, ja manī saskata ko vērtīgu, ja ar mani vēlas būt kopā, un ja man vēl ļauj būt tādam, kāds es šobrīd esmu. Tas ir nepārprotams signāls, ka mana eksistence ir attaisnota. Es drīkstu šeit būt. Man šajā pasaulē ir sava vieta. Tādējādi man ir arī cerība uz nākotni. Lūk, tādas, es sacītu, ir patiesas mīlestības sastāvdaļas, bez kuru piedzīvošanas nav iespējama kvalitatīva dzīve, bez kuru piedzīvošanas nav iespējamas veselīgas pārmaiņas pretī briedumam un izaugsmei. Tieši šāda mīlestības pieredze padara mūs par pieaugušiem cilvēkiem. Jā, tie ir identitāti veidojoši bloki. Ja mēs to saprotam, mums nevajadzētu būt sevišķi pārsteigtiem, ka tieši šādā veidā Dievs vienmēr ir veidojis attiecības ar savu radīto cilvēku. Tieši šādi. Jo Dievam nav jābaidās zaudēt cilvēku labvēlību. Viņš ir pašpietiekams. Viņam nav jābaidās par savu statusu. Viņš ir mūžīgs. Līdz ar to arī viņam nav izmisīgas vēlmes kontrolēt un manipulēt ar cilvēku. Viņš ļauj mums būt tādiem, kādi mēs esam. Kādi mēs spējam tajā konkrētajā brīdī būt. Jā, radītājs ļauj cilvēkam augt, veidoties, meklēt, pētīt, apšaubīt, eksperimentēt, kļūdīties,
attīstīt savu unikālo personību un kļūt aizvien patstāvīgākam. Starp citu, mēs ļoti bieži akcentējam Jēzus aicinājumu viņa sekotājiem kļūt kā bērniem. Jā, mums ir jākļūst par debesu tēvu bērniem, taču tikai ar vienu mērķi, lai tādējādi mēs līdz galam sajustu un apzinātos uz mums vērsto Dieva mīlestību. Mēs esam aicināti kļūt par bērniem, bet ne palikt par tādiem. Gluži pretēji, ieguvuši jauno identitāti, ieguvuši mīlestības pieredzi, mēs tiekam aicināti augt un kļūt par nobriedušiem, atbildīgiem, patstāvīgiem cilvēkiem. Jā, diemžēl pie šādas pieredzes, pie šādas izaugsmes piederas arī bērnu strīdi un nesaskaņas ar saviem vecākiem. Tiek izteikti vārdi, par kuriem vēlāk kauns. Tiek izdarītas lietas, kuras vēlāk var tikai nožēlot. Ļoti bieži vecāki tiek atraidīti, sāpināti un dažkārt pat pazemoti. Bet ik viens, kurš šādam izaugsmes un attiecību grūtībām ir izgājis cauri, un izgājis cauri puslīdz veiksmīgi, zina, ka tas lielā mērā ir noticis vecāku nesatricināmās mīlestības un pacietības dēļ. Un tas, manuprāt, ir viens no nozīmīgiem Kristus krusta noslēpuma aspektiem. Ļaujot cilvēkam atteikties un novērsties no sava Dieva, nenosodot cilvēku par to, bet izturot viņa ārdīšanos, Dievs dod cilvēkam iespēju piedzīvot sava radītāja mīlestību līdz galam, visā tās pilnībā. Ar Jēzus pēdējiem vārdiem viss ir piepildīts. Mīlestība patiešām tika apliecināta līdz galam. Un tikai tāda mīlestība spēja dziedināt un mainīt grēcīgā un dumpinieciskā cilvēka dzīvi. Ņemot vērā veselīgas un līdzsvarotas mīlestības katastrofālo trūkumu mūsu ikdienas pieredzē, cilvēkam ir raksturīgi būt nedrošam un vienmēr šaubīties. Vai mani mīl, vai esmu pietiekami labs, vai mani pieņems, arī tagad, arī kad esmu izdarījis šādi, ja mēs pārbaudām viens otru robežas, mēs pārbaudām viens otru mīlestību, tik izmisīgi mēs pēc tās ilgojamies. Un mums cilvēkiem, diemžēl, ir arī raksturīgi šādas pārbaudes vienam pie otra neizturēt. Bet ir viens. Ir viens, kurā ir pieejama patiesības un mīlestības pilnība. Tas ir visas esības radītājs. Tieši viņa labvēlību iemiesot un apliecināt bija nācis Kristus. Lai cilvēkam nekad vairs nebūtu šaubu par savu vērtību. Lai nebūtu baili par savas dzīves izdošanos. Lai būtu drosme atvērties, veidot labas attiecības ar sevi, ar līdzcilvēkiem un Dievu. Jo, ja kāds mūs tā ir mīlējis, un mēs esam to varējuši piedzīvot, tad nav vairs šķēršļu arī mums mīlēt vienam otru, jo mīlestība mūs ir darījusi brīvus. Un tādēļ šādi mīlestības atbrīvoti. Mēs esam aicināti aizlūgt par visiem tiem,
kuri joprojām daudzos un dažādos veidos tiek atstumti, izslēgti, nicināti, krustā sisti, joprojām mūsu laikmetā. Mirkli vēlāk, kad mūsu priekšā būs krusts un mēs varēsim to uzlūkot, mēs būsim aicināti šo cilvēku vārdus uzrakstīt uz krusta un paturēt arī savās sirdīs. Āmen.